Re, viss ēters ir te! Līdz ar atalgojumu un palielinājumu valsts amatpersonām arī Rīgas domē ievēlētajiem algas visticamāk kāps. Piemēram, Rīgas mēra alga varētu pieaugt 1,7 reizes, vicemēru alga 1,6 reizes, bet deputāta algām plānots pieaugums par vairāk nekā 600 eiro. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Plānotajam atalgojumu pieaugumam domē esot vairāk iemesli. Viens no tiem, ka neceļot algas ievēlētām amatpersonām, algas pieaugumu saņemt nevar arī dažādi citi vadošie darbinieki. Piemēram, pārvalžu vadītāji, departamentu direktori un aģentūru vadītāji. Tas principā nemainot atalgojumu amatpersonām nevar mainīties arī šo atslēgas darbinieku atalgojums domē tādu esošā likumdošanu. Šobrīd Rīgas domas priekšsēdētāja alga ir apmēram 3850 eiro, bet pēc pārmaiņām tā varētu sasniegt 6400 eiro. Vicemēru alga no apmēram 3400 eiro paredzam pieaugs līdz vairāk nekā 5300 eiro. Komiteja priekšsēdētāja algas pieaugs no 2700 eiro līdz 3500 eiro. Viņu vietnieku algas no 2000 eiro līdz apmēram 2600 eiro mēnesī. Savukārt deputātu algas noteikti 1300 eiro līdz apmēram 1900 eiro mēnesī. Veidojot jaunu atlīdzību politiku, vērā ņemt arī pastāvošā hierarhija. Tas, piemēram, tieši Rīgas mēra Mārtiņa Staķa sakarā nozīmētu, ka viņš nevar saņemt vairāk nekā ministrs. Tikmēr viņam kā galvaspilsētas domas priekšsēdētājiem arī noteikti lielāka alga nekā, piemēram, citu valsts pilsētu mēriem. Staķis stāsta, ka algas pērn pieaugušas arī dažādiem citiem pašvaldības darbiniekiem, piemēram, pedagogiem un mediķiem. Algu pieaugumu vairākiem ietekmējusi arī valstī noteiktās minimālās algas celšana. Arī nākamā gada budžetā 32,4 miljoni ir kopējam algu fondam, kas ir tieši algu paaugstināšana. Tikai 2% no šīs summas ir atalgojuma palielinājums amatpersonām. Par to, vai paredzētais algu pieaugums ievēlētām personām stāsies spēkā, Pilsētas domas Finanšu un administrācijas lietu komisija plāno lemt rīt. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.